Ar Latviju mūs vieno nevien partnerība, bet arī draudzība. Tā Ukrainas un Latvijas attiecības raksturoja Ukraiņu premjers Deniss Šmihaļs, uzņemot šodien vizītē Ukrainā Latvijas ministru prezidentu Krišjāni Kariņu. Vizītes laikā Latvijas premjers tikās ar Ukrainas augstākajām amatpersonām, ar prezidentu Volodimiru Zelenski, ar Ukrainas parlamenta priekšsēdētāju un valdības vadītāju. Tika pausts Latvijas atbalsts un apspriesta mūsu valsts turpmākā palīdzība Ukrainai. Kīvā ir mūsu filmēšanas grupa, operators Aigars Kovaļevskis un korespondente Odita Krenberga. Ar viņu esam sazinājušies šobrīd tiešraidē. Sveika, Odita, ko šobrīd var teikt par šīs vizītes rezultātiem? Jā, sveika, Laura, un sveiki, skatītāji. Jāsaka, ka šīs vizītes rezultāti izriet no tās mērķiem, un mērķis ir... Protams, galvenais mērķis ir gan morāli, gan arī materiāli atbalstīt Ukrainu tās cīņā ar okupantiem. Un to mēs esam darījuši ļoti cītīgi. Latvija ir viena no visdāsnākajiem sponsoriem Ukrainai, ja rēķina proporcionāli salīdzinot ar citu valstu iekšzemes koproduktu. Un, protams, tas ir arī mūsu pašu interesēs, lai Ukraina pēc iespējas ātrāk šo karu beigtu un uzvarētu. Un mūsu sūtītās Stinger raķetes, piemēram, sasniedza šeit Ukrainu jau vēl pirms kara, kad daudzi vispār vēl nesūtīja nekādus ieročus un vispār diskutēja par to, vai sūtīt vai nesūtīt. Atceramies, piemēram, Vācija, tad Latvija šīs raķetes toreiz jau sūtīja, un tas palīdzēja Ukrainai pašās pirmajās kara dienās atvairīt uzbrukumus šeit un aizstāvēt Kīvas lidostu, piemēram. Un kā šeit runāja premjeri, tad tuvākajā laikā no Latvijas atkal ir gaidāmi ieroču sūtījumi, un par to lūdzu video. Ukraina jau ir pateicīga Latvijai par saņemtajām militārajām sistēmām 300 miljonu eiro vērtībā. Un esam pateicīgi arī par jauno palīdzības paketu, ar kuru kopējā palīdzība sasniegs 370 miljonus eiro, kas pārsniedz 1% no jūsu IKP. Tika pārunātas arī iespējas, kā valstu ekonomikām kompensēt zaudēto Krievijas tirgu. Mums ir vajadzīga jauna dinamika, tā lai mēs nepaliktu mazāk attīstīti. Tā dinamikas iespēja tieši šis ziemeļ-dienvidu koridors, kas tai skaitā ieskait no Latvijas vai Baltijas valsts viedokļa skatoties arī Poliju un Ukraina. Un šeit mums ir milza iespēja arī nākotnē, ka karš beigsies, ka Latvijas ekonomika mēs nevarēsim izaugt pateicoties tam, ka mūsu austrumu kaimiņš ir miermīlīgs pārticis un tā tālāk. Tas, diemžēl, viņi paši to ceļu sevi nogriezuši. Bet mums šeit, šajā valstī, tas spēks un dinamisms, kas šeit ir, viņš ir jūtams. Tikoties ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski un citiem politiķiem, šeit Latvijas premjers pauda uzskatu, ka, lai arī karš turpinās, Eiropas Savienībai ir jāatver iestāšanās sarunas ar Ukrainu, jo tas morāli stiprinās Ukrainas cilvēkus un pātrinās Ukrainas reformu tempu, kā arī Ukrainas pienesums sniegtu lielāku spāru arī pašas Eiropas Savienības tirgumu. Tāpat Latvija turpinās lobēt Ukrainas virzību uz NATO, lai gan skaidrs, ka kara laikā iestāšanās nenotiks tomēr pēc Ukrainas uzvaras, tai jākļūst par pilnvērtīgu dalību valsti, jo tikai tā būs iespējams Krieviju atturēt no jauniem uzbrukumiem saviem kaimiņiem. Par Latvijas atbalstu šeit skanēja daudz pateicības vārdu, taiskait arī no Irpiņas mēra. Ja hatīju bi šie paģakovāti za vašu dopomogu našai Ukraiņai. Krievijas sabombardētajās Kīvas piepilsētās premjers iepazinās ar kara nodarītajiem postījumiem, arī ar Ukrainas atjaunošanas plāniem šeit uz vietas, un arī ar jau paveikto, kā arī saņēma informāciju no pašvaldību vadītājiem par to, kāda palīdzība ir nepieciešama turpmāk. Būdu rabītīs kapitāļnī remontu. Tas būs kapitālais remonts šajās mājās, kur cilvēki jau dzīvo. Apvienoto nāciju starptautiskā migrācijas organizācija jau ir piekritusi, ka tiek piešķirti līdzekļi pilnīgai atjaunošanai. Un premjers arī apmeklēja kara upuru piemiņas vietas gan Bučā, gan arī Kīvā. Jānuš, tāds īss atskats uz šodienas vizīti. Laura? Jā, tik tālu par vizīti, bet izmantošu izdevību tev pavaicāt, kāda šobrīd ir situācija Kīvā.
Nu jā, šeit Kīvā es esmu, te aiz muguras var redzēt Maidans, un šeit rakstīts, es mīlu Ukrainu, pie tā uzraksta. Pirms kāda laika skanēja Ukrainas himna, cilvēki te pulcējās, un tāda gaisotne, nu, no vienas puses tāds patriotisms, no otras puses cilvēki arī cenšas atgriezties pie savas, nu, tāda daudz maz normalitātes sajūtas, un dodas ikdienas gaitās, bērni skolā pārējie strādā, un nu, tāds it kā normāli dzīvo galvaspilsēta. Arī mērī ir paziņojis pirms dažām dienām, ka šeit daudzie nocietinājumi, kas ir izvietoti Kīvā vēl kopš februāra, kad kara, šis pilnmēroga karš sākās, tad šie nocietinājumi būtībā būtu jāsāk jau novākt, atstājot tikai pašās strateģiski vissvarīgākajās vietās tos. Tāpat laikā arī pilsētas vadība ir atgādinājusi, ka, protams, nekādā ziņā nedrīkst aizmirst, ka karš turpinās un ka bīstam ir jebkura vieta Ukrainā šobrīd. Un tam apliecinājums bija arī, piemēram, šodienas gaitā notikušais, kad laikā, kad mūsu premjeras bija šeit ceļā uz Kīvu, Kīvā skanēja gaisa trauksme. Nu, tāda situācija bija šodien, piemēram. Laura? Paldies, Odi, tev par ieskatu. Atgādināšu, tie bija mūsu kolēģi Odita Krenberga un Aigars Kovaļevskis tiešraidē no Kīvas, kur šodien vizītē ieradās mūsu premjers un tikās ar Ukrainas augstākajām amatpersonām sūlot arī turpmāku atbalstu.